Pirmais apsolījums Bībelē, kas norāda uz Mesiju, ir atrodams 1. Mūzes grāmatas 3. nodaļas 15. pantā. Es nodibināšu ienaidu starp tevi un sievieti, starp tavu sēklu un viņas sēklu. Tās atrieks tavu galvu, un tu iekodīsi viņas papēdi. Šis spriedums, kas tika pasludināts pret Sātanu, runāja par viņa galīgo iznīcināšanu, kopā ar apsolījumu, ka starp kritušo cilvēci un grēka autoru pastāvēs ienaids. 30. nodaļā ir izklāstīts un izskaidrots apsolījums, kas pastāvēja un kas apturēja Sātana plānus par pilnīgu valdīšanu pār cilvēci šeit, uz zemes. Sātans kārdināja cilvēku grēkot tieši tāpat, kā iepriekš kārdināja eņģeļus, cenšoties savā cīņā pret debesīm izveidot savienību starp Sātanu un kritušajiem eņģeļiem. Viņu naidā pret Jēzu nav nekādu nesaskaņu, kamēr citos jautājumos viņiem būtu domstarpības. Šajā jautājumā viņiem ir vienots prāts ar vienu un to pašu mērķi, bet ar cilvēkiem ir citādi. Lai gan cilvēki ir grēkojuši, caur Kristu, viņi saņem viņa mīlestību un žēlastību. Un tieši žēlastība, ko Kristus iedēsta mūsos, rada naidīgumu starp cilvēku un Sātanu. Tagad, pateicoties Kristus atgriezošajam spēkam, cilvēkam vairs nav jātiek Sātana gūstā. Tagad, kad Kristus mājo sirdī, pastāv konflikts, bet pateicoties Dieva spēkam, cilvēks spēj pretoties valdniekam, tirānam. Kad mēs ienīstam grēku, nevis mīlam to, kad pretojamies un uzvaram kaislības, kas mūs ir turējušas gūstā, kad mēs gūstam uzvaru, mēs parādām spēku, kas nāk tikai no augšas. To pašu pretošanos, ko saņēma Jēzus, var saņemt arī viņa sekotāji. Ik viens, kurš pretojas grēka pretīgajai dabai, saņem Sātana un viņa sekotāju dusmas. Taču pārāk bieži Jēzus apliecinātie sekotāji sastopas ar Sātanu bez lielas pretestības. Pārāk bieži Jēzus sekotājiem nav īstas saiknes ar Kristu, un tas viņus atver atklātam uzbrukumam. Cilvēki pārāk maz izprot Sātana dabu un varu, un tas nozīmē, ka tas vājina mūsu pozīcijas cīņā starp labo un ļauno. Sātans nemitīgi meklē veidus, kā nojaukt barjeras, kas Dieva ļaudis šķir no pasaules. Ja Sātanam izdodas panākt, ka mēs baudām viņa sekotāju sabiedrību, ja viņam izdodas panākt, ka mēs pakļaujam sevi kārdinājumiem, tad mēs atveramies tam, ka mūs var novest maldos, kā to darīja senais Izraels. Bieži vien Sātans visvairāk darbojas caur tiem, no kuriem daudzi ir ar talantu un izglītoti cilvēki. Tie, uz kuriem sabiedrība raugās un kurus abrīno. Tie, kas neseko Dievam, bieži vien noved vīriešus un sievietes maldos. Nekad neaizmirsīsim, ka mēs cīnāmies nevis pret miesu vai asinīm, bet gan pret valdībām, pret varām, pret garīgo ļaunumu augstumos. Kā norādīts 1. Pētera evaņģēlija 5. nodaļas 8. pantā. Lai mēs esam modri, jo mūsu pretinieks, velns, staigā apkārt kā rēcoša lauva un meklē, ko varētu aprīt. Vēstulē Efeziešiem 6. nodaļā ir teikts, lai mēs terpjamies visās Dieva bruņās, lai mēs varētu cīnīties pret Sātana viltībām. Tomēr mēs varam būt iedrošināti, jo mēs zinām, ka Sātans darīja visu, lai uzvarētu Jēzu, tomēr viņš tika sakauts. Uzvaras, ko Jēzus guva, šodien var būt arī mūsu uzvaras. Lai mums ir ticība un paļāvība uz Dievu un lai mēs šodien pieprasām viņa uzvaras kā savas.